Nākošā lektore ir arī ļoti interesanta personība. Bijusī skolas direktore. Es tā īstenībā ļoti gribēšu, varbūt, ja tu varēsi pāris vārdos arī pateikt, kāpēc tu mainīji savu dzīvi. Viņa ir pedagogs un godāvotu vietu ieguvēja pasaules un Eiropas čempionātos viegli atletikā. Un viņas tēma būs sporta rezultātu un veselības uzlabošana sportistiem. Seriem senioriem nav neiespējamā misija. Aija Rogāle. Labdien! Pāriešu tagad no tās puses galda uz šo pusi. Katrā gadījumā man šobrīd ir patiešām satraukums citādāks nekā iepriekš, jebkurā no pasākumiem, jo tad, kad tu piedalies tajā visā, ka tas viss notiks, tas ir mazliet citādi jebkurā gadījumā. Un mans stāsts ir otro reizi karaļu stāstos, jo es pirmoreiz pabiju Kuldīgā pagājušā gada augustā. Es atceros, mēs bijām 11. Datumā, mēs apspēlējam skaitli 11. Un šeit mēs esam Siguldā. Siguldā vieta, kurā es kādreiz esmu savu pusmaratonu personisko rekordu uzlabojis divreiz. Siguldā priekš manīm ir vieta, kur mani sportisti rezultāti pusmaratonā bijuši vislabākie. Tad, kad es biju tādā formā, trenējos, bija tāda laika, kad es to darīju ar lielu azartu, un man tas viss ļoti padavās un patika, un arī tagad ir tāpat. Jo mans stāsts ir par sportu šodien, tāpēc es arī pieskāros Siguldas pusmaratonam, un Sigulda ir mana veiksmes vieta, un joprojām manā statistikā tieši Siguldas šis te pusmaratons stāv kā tas labākais rezultāts. Mana dzīve sastāv no sporta, no bērnības tādā veidā, ka es maziņa slēpoju, braucu velosipēdu, un mums abām ar māsu vecāki, augot mums, mainījās velosipēdu izmēri, mainījās slēpju garumi, bet tas bija tas, kas mums bija vienmēr pieejams. Un krustās man nesen teica, viņš teica, tu jau nekad negāji, tu vai no palicienu solī, ziniet, ka polkas solīti lēkāja pa māju, pa lauku mājas pagalmu pievēc māmiņas, vai arī, nu jā, vai nu palicienu, vai nu skrienot, bet nekad ejot. Tāds bērns, kurš vienkārši pārvietojas skrienot vai arī palicienu solītī. Nu, es esmu tāda bijusi tajā vecumā pirms skolas. Tas nav laimīgs. Jā, es to pat neatceros, bet krustējās atcerās. Vecāki man vairs nav. Viņi no mākoņmaliņas. Es varu noraudzīties uz to, ko es te daru tagad, bet krustējās ļoti labi atcerās. Un laikam jau dvēseli, tad, kad viņi atrod to ķermeni, ko šajā dzīvē viņa vēlas, ir kaut kas un kaut kāda iepriekšējā pieredze, par ko es neatceros. Bet šodien klātesošs mans dēļ, viņš pirmo reizi, tad, kad es nodarbojos ar savu sirds lietu, Andis. Viņš tagad arī neatcerās, bet tad viņam bija gads un 8 mēneši. Viņš man stāstīja par to, kā viņš ir man izvēlējies. Viņš iemācies runāt. Un tad, kad palika 3 gadi, viņš to aizmirsta. Un tagad jau krietni sen, kad mēs par to runājām, tad viņš teica, to nevar būt, nekā tāda nebija. Nu, lūk, un es šovasar esmu aizgājusi no sava darba, ko es darīju 5 gadus, es vadīju izglītības iestādi. Aizgāju tāpēc, ka man nogurdināja birokrātija, un tas atkal vairs nav stāsts par koreļiem, bet arī ir. Jo šeit ir tas moments, kad tu saskaries ar kaut kādām grūtībām, kurās tu jūti jau vairāk negatīvā, nu, tajā notikumā nekā pozitīvā, tad tu sāc domāt, ko dzīvē vajadzētu darīt savādāk. Un tāpēc laikam runājot par sportu, tas bija tas, kas mani šos visus gadus glāba, jo es tādā veidā relaksējos, jo mēs visi zinām, ka nav nekā labāka, kā iziet ārā svaigā dabā, un es vienkārši esmu sajūsmā par šo vietu. Jo tad, kad iziet šeit pagalmiņā ārā, šeit ir zālājs, tad tālāk ir mešs, un te ziet rozes, un ziet dažādi ziediņi. Un šī te pati vide, tā kā jūs izejat tajā pļavā, viņa ir vienkārši fantastiska, viņa ir burvīga, un viss tas negatīvais, kas vien var pieķerties, dzīvojot vai atrodoties ilgstoši lielā pārapdzīvotā teritorijā, nu, pieņemsim, lielpilsēta, tā varētu būt. Un tad jūs iziet ārā brīvā dabā, jūs atveseļojaties tikai no tā, ka jūs tur esat un elpojat.
Un tas pēc notiek skrienot, kāpēc tik daudz cilvēku ar to ir saslimuši Latvijā šobrīd. Viņi tādā veidā sevi atjauno. Viņi sevi atjauno no tā stresa noguruma, ko būdamiem viņiem sabiedrībā, darba vietās, dažādās, visdažādākajās. Šis tam milzīgais stresa faktors, viņš rāda daudz, daudz negatīvā, un viņi skrienot nedaudz kompensē. Nu, to. Un, kad es arī klausījos, es pirmo reizi ilzlēkam, jā, es pirmo reizi redzu, nu, esam klātienē redzējušās, es tik labi viņu saprotu, jo es savā darbvietā jūtos līdzīgi dažkārt. Un tad skriešana un sports, un pēc tam arī karaļu kluba produkti bija tie, kas man faktiski izmainīja dzīvi pa 180 grādiem. Un tad pašās beigās, nu jau šovasar, ir tas lēmums arī, kad man vairāk vajag laika sev. Tas ir tas, bet par sportu runājot, man ir superīgs kolēģis, pareizāk priekšnieks biešais. Viņš ir mans direktors manā koroja kluba struktūrā, bet viņš bija mans izpilddirektors manā iepriekšējā darbvietā. Un, kad es pie viņa iegāju kabinetā, viņš būdams stresainais izpilddirektors, kurš arī mēģina skriet brīvajā laikā, bet skriet ir grūti, tas apcīpslas, tas apgūžas, tas apceļa, tas appotītas. Tad mūžīgās iesnes, un es ieeju pirma kabinetā, es saku, paklausies, tu zini, es atradu sārmināšanas metodi. Tev ir saskāpis organismas, tev liek sārmināt, un tev būs foršāk. Ko tu te iesnojies vienmēr? Cik es pie tevi vienā kabinetā, tik tev ir iesnes, tad tev kaklis sāp, tad tev ir nelami. Un mēs pēc brīža paskatīsimies īstu video, kurā viņš jūs arī visus pasveicinās, jo viņš šodien varēja šeit būt, bet viņš nav. Un šajā stāstā ļoti laba ilustrācija, jo es varu runāt pati un arī stāstīt pati, un es arī pastāstīšu tik, cik laikas un šis formāts šodien atļauj. Bet tajā pašā laikā, kad tas nāk no dažādiem cilvēkiem, un kad rezultāts ir viens un tas pats, un kad tu saproti, ka šī koncepcija strādā ikvienam cilvēkam, tad tas ir tas burvīgākais. Un es tagad atļaušos, varbūt, lai arī Raimunds nodod jums sveicienu, jo, kā jau teicu, mēs esam sporta biedrības biedri, mēs esam komandas biedri, mums ir komanda Krokus, ar kuru mēs skrienam stirnu bukus, un garumi ir no 15 līdz 35 km, tagad vēl joprojām. Bet viņš ir sapratis šo te koncepciju, viņš jau vada lekcijas, un atļausim, lai viņš jūs arī pasveicina. Sveiki, un tā kā šodien mana tēma ir veselības uzlabošanās sportistiem senioriem nav neiespējamā misija, tad šodien mums ir Raimunds Spēks. Lūdzu! Čau, čau visiem! Nu, jā, jāsaka paldies, kad varu piedalīties šajā Coral Story pasākumā ar savu mazo stāstiņu par to, kā es iestartēju sportā. Pavisam īsi sāku es pirms 3-4 gada aptuveni nodarbojos ar skriešanu, satiku Aiju. Pirmie skrējieni, viss pirmais, otrais gads ļoti smags. Iespējams, tas ir, nu, nevis iespējams, bet noteikti svara ietekme. Otrkārt locītavu saišu un muskuļu atradums kaut ko darīt, un līdz ar to tad mēs nonācām līdz tam visam pasākumam. Tātad, jā, kas un pa problēmām bija. Tātad, sākot skriet, protams, man sāka sāpēt potītes, lejas, saites, ceļi un gūžas. Es gāju sākumā gan pie ārstiem, gan pie visa, man vienkārši pateica skaidri un gaiši, apskaties savā pasē, tev vairs nav 18, tātad uz doto brīdi man ir jau 40, tātad, kad es sāku skriet, bija 37. Tu labi izskaties uz 40. Es cenšos, lūk, bet nu, mans mērķis bija tāds, kad es netaisos skatīties nevienās ciparos, es jūtos labi un es gribu būt labā formā. Sākās ar ūdeni, vienkārši elementārs ūdens, tad bija detoks. Tā es sāku just jau daudz labāk visas savas locītavas, viņas ātrāk atjaunojās un man arī muskulatūra mazāk sāpēja. Pēc tam es fleksikoram pieķējos klāt, sakārtoju savu potīti, kas man vispār nekad nepārgāja. Tur varēja sildīties, es gan biju uz medicīniskām procedūrām, gan citur, un tas viss bija, nu, pilnīgi bezcerīgi. Lūk, detoks, tad es normāli pieķēros kolavadai plus, tur es pieregulēju savu svaru, un es tagad rudenī gatavojos vēlreiz to darīt, tā kā tam ir baiga labais efekts, gan morāli, gan fiziski. Bilronu, super, ceļi visi turās, un kas ir pats galvenais, es ļoti, jāsaka, nu ļoti stipri uzlaboju savus rezultātus sportā. Tas ir manas laika distances, krasi samazinājās, un es jūtos super ātri atjaunojos, un
viss ir ok. Tā kā lietojiet, un jums tas būs tikai pa labu. Paldies, Raimonda! Tēma tam tad veselības, praktiskie rezultāti nav neiespējama misija. Ja? Un tad šeit nu atkal pavisam īsti atgriezīšos pie sava stāsta, kas bija pagājušā vasarā. Tad, ja es skatos savu statistiku rezultātiem, kas ir skriesim LV pieejami, un tad arī dažādās LSVs vai LVVA lapās, kas ir tādi datu uzkrāšanas vietas, nu, tad tur visur arī šis rezultāti progress ir atrodams. Es šodien nelikšu skaitļus, jo tam nebūs liela nozīme. Ilustrācijai viena distance tikai, ko es salīdzināju gada griezumā, un tā bija, pieņemsim, skrienot krosu, aptuveni vienādos augstumu kāpumu metros, un pieņemsim uz kaut kādiem 1000 vai 800 metriem uz distanci, un es savu konkrēti vienu šo te trases laiku biju uzlabojis pat kaut kur pa 30 līdz 35 minūtēm tā vidē, jo krosos ir ļoti grūti vērtēt, bet distances garums kaut kur 28 km, un tas bija viens konkrēts tāds nogrieznis. Ko es varētu tā kā salīdzināt, jo tie ir tehniski līdzīgās trasēs. Un tad pusstunda, tas jau nu, tas ir diezgan īstenībā. Ja? Tādā nozīmē var salīdzināt ļoti daudzus rādītājus, tad ir jāņem tur tabulas, bet ne par to ir šodien stāsts, jo stāsts ir par to, ka mēs atjaunojamies. Un to, ka ja man tagad vajadzētu stāstīt koncepciju, tad to mēs šeit visi zinām. Ja man vajadzētu runāt par ūdeni, tad tam mēs esam šeit visi pieskārušies un daudz, es domāju, jūs jau esat klausījušies lekcijas. Bet ja man vajadzētu to, cik daudz cilvēkiem mēs varam dot labu, būdami šeit korēt klubā, nu, tad tas jau ir atkal tas stāsts, kāpēc mēs šodien šeit visi esam, kāpēc mēs visi šeit par to runājam. Un tagad es vēl gribētu kādai savai labi, nu jau mīļai meitenei, dot vārdu, pateikt savu sveicienu šeit video, jums arī, kura tikai par vienu, par ceļgalu locītavām pieminēs, jo viņa arī viņa apmeklēja tātad sporta zāli, un tur atkal mazliet cita niansīte, tikai to, cik dažādiem cilvēkiem, un cik tomēr visi iegūst rezultātu, un tātad arī atjaunojas funkcijas, un tas taču arī nozīmē to, ka tie rezultāti būdamam cilvēkam ir pa laiciņam, pa gadiņam nākot tajā pasītē, skatoties klāt, tie rezultāti ir uzlaboties. Un es sev tātad pierādīju to, kā tas ir uzlaboties rezultāti izteiksmē, bet savukārt šeit ir tieši par to, kā cilvēks, kurš tuvojas veterānu vecumam, jo ja runājam par sportu savukārt, pateikšu to, ka Latvijā veterāns sports sākas no 30 gadiem. Mēs varam padomāt, cik tad daudz cilvēku atbilst šim vecumam. Un Signe, kura uzrunāsies video, viņa ļoti strauji tuvojas šim vecumam. Un tad varbūt tagad Signes video. Sveiki visiem koreļu stāstos! Mani sauc Signe un es vēlos padalīties ar savu pieredzi ar koreļu produktiem. Man nelikās, ka man ir veselības problēmas, bet man ir draudzene, kuru mēģināja atrast visādas veids, kā uzlabot savu veselību. Tā nu viņa atrada tuvojošo semināru ar Peterborough, uz kuru abas divas mēs aizgājām, noklausījāmies semināru. Un pēc semināra izdomāju, ka vajadzētu pamēģināt. Sāku es ar detoksu, un es biju ļoti patīkami pārsteigta par enerģijas pieplūdumu un par samazinātu kāru saldumiem, kas priekš manis ir lieliski. Kādreiz es varēju izdzert kādas 5 kafijas krūzītes dienā, un to vietā es tagad izdzeru vienu, un tas ir tikai garšas dēļ un pieredumu dēļ, nevis tādēļ, ka man vajadzētu enerģiju. Tad man bija tāda problēma kā augstumpumpas. Augstumpumpas man metās katru mēnesi. Ārsts man pateica, ka tas ir vīrus, no tā atbrīvoties nevar, ja viņš tev ir, viņš tev ir. Un tā nu es ar viņu sadzīvoju katru mēnesi. Tad es izgāju pretparazītu un pretbaktēriju programmu, un mans augstumpumpas pazuda, kas ir burvīgi. Nākamā problēma, kas man bija, ir man krakšķošie ceļgali. Es 1,87 m gara, un ārsts man pateica, ka sāpīgi un krakšķoši ceļgali ar uz manu augumu ir pilnīgi normāli. Ka tāds vienkārši būs kārtējā lieta, ar ko sadzīvot. Nesen kā izgāju biluronu kursu. Mani ceļgala vairāk nekrakšķi. Tagad varu aiziet uz sporta zāli, nebaidoties, ka visi dzirdēs katru manu pietupienu. Un pēdējais, bet priekš manis pats svarīgākais, mans mēnešreiz. Kādreiz bija tāda sāpes vēdera slēzdaļā, kad nu, man bija jādzer paracetamols viens pēc otra. Un nekad nezināju, kad man viņas sāksies. Principā vadījos tikai, es orientējos pēc sāpēm. Un tikai tā es zināju, kad man viņa sāksies. Tagad man ir stabils 29 dienu cikls. Un man ir jāskatās kalendārā, kad man viņa sāksies, tikai tādēļ, ka man nekas vairāk nesāp.
Šī ir tikai leļa no maniem rezultātiem. Liels paldies manai konsultantai Aijai, ka vienmēr nenogursti atbildēt uz maniem daudzajiem jautājumiem un vienmēr dod labus padomus. Un paldies visiem, kas klausījās jauki. Lūk, un nu, neiespējamā misija tā patiešām nav, jo mēs tad ļoti lieliski redzam, ka dažādi vecuma cilvēkiem man būs 52 pēc pāris mēnešiem, Raimundam 40, šeit meitenē drīz būs 30, bet mēs visi beigās nonākam pie viena, ka tieši ar dabas vielām mēs varam savu to funkcionālo gatavību uzturēt jebkurā veidā un tā skaitā arī sportā. Arī stresa noturība, arī citas lietas, par to jau droši vien atkal katram ir savs stāsts. Ir ļoti daudz cilvēku, kuram mēs esam vajadzīgi tātad, bet esam gatavi saskaties arī ar šo te pretestību, jo man vakar bija divas epizodes, es vakar pavadīju Rojā, es iebraucu 5 no rīta no Jēkabpils, es biju Rojā, es tur nostartēju, dabūju savu zelta medaļu savā vecuma grupā 3 km stadionā. Bet tās medaļas jau ir kastītē saliktas tik daudz, un es jau arī teicu, es nokavēšu apbalvošanu, tam jau vairs nav tā lielā vērtība, jo man tas process interesē vairāk nekā tas, varbūt, medaļas kalums. Bet bija divi cilvēki, kuri joprojām man nenoticēja, bet kuri ir mani ļoti labi draugi. Un viens gandrīz izstājās no distances tikai tāpēc, ka viņam ļoti sāp mugura, bet otrs savukārt trīstori lēkšanā ar saišu problēmām, mokoties jau ento gadu, un viņi man saka tā, Jā, es Facebookā redzu, ko tu nodarbojies. Nē, man tu šito nepiedāvā. Nu, lūk, es tāpēc arī savā pēdējā video, par kuru man Līga ļoti atzinīgs vārdu, šodien teica, paldies arī drusku iedrošināju, manu stresu mazināju, pirms šīs te uzstāšanās. Man jau ir jābeidz runāt, bet es tikai gribu teikt to, ka ar dzirdīgām austīm, ar dzirdīgām acīm sastat līdzīgi domājošas cilvēkus, ar kuriem mēs varam runāt. Tā ir milzīga laime, un tā ir milzīga liela veiksme, par ko arī jums visiem paldies. 7 kilometriem arī tā, ka tad, kad pagājušā sezona, tad tuvojās ziemā, nu, saskandinot šampāniešu glāzes ar savu ģimeni, ar saviem tuviniekiem, teica, ziniet, ko es izlasīju čatiņu par to, kā šie to ībumētiņu skrēja to 107 Rīga Valmieru. Man tā kā baigi gribās pamēģināt, kā tas ir. Un tad es 1. janvāra pirmajās minūtēs pieteicos uz Rīga Valmiera. Nu, lai tā, ka dalības maksa pirmajiem, cik tur tiem 107 dalībniekiem, nu, es nemaksāšu 43, es samaksāšu 107, lai man, ne, otrādāk, lai nebūtu 107, maksāšu 43, un lai man nav atkāpšanās, jo pats galvenais ir stādīt sev mērķi un izveidot situāciju, kad man nav atkāpšanās. Un tad es sev teicu, tā, ja es varu 107, tad es varu visu. Tas ir viens, un otrs, manā somā bija kā minus 500, tad manā somā bija visu sumāru, ko batalniņi no koraļu veikala salikti pa kabatiņām, un tad man bija koraļu maisiņa manā 2 litrīgajā ūdens dzeršanas somā uz muguras. Un pirms tam Stirna Bukā viens kungs, kurš noskrējas apmēram 10 ultramaratons, viņš man teica, nu, ibumetīni parasti sāk dzert kaut kur pēc pirmā maratona jau, pirmais maratona 42, tad tu skries, tu jūtīs, tad tev sāpes lieksnis, kāds tev viņš ir, nu, skaties, tur kaut kur ap 60-70 tev vajadzēs vēl, un pēc tam jau, protams, nu, es saku, bet es sev atļaušu izstāties, ja man būs ļoti grūti, es arī tādu scenāriju, nu, ja gadījumā es jūtīšu, ka man veselība nevēl. Man somā tas ibumetīni, tas plāksnītis, tāds atgrieztais gabaliņš bija liks, nu, ja nu kas, bet noskrēja Rīga Valmiera tiku līdz Sīmaņa baznīcas kliņķim. Es biju laimīga, raudāju no laimes. Es neizdzēju nevienību metīnu, bet es apēdu visus kā minus 500, kas bija manā somā. Es izdzēju tos 2 litrus ūdens, kas bija ar koraļu maisiņiem. Tā ka beidzās mans koraļu ūdens, tas ūdens no dzeršanas, galdiem man vairs tā negaršoja. Bet es saprotu to, kā arī to savu funkcionalitāti dabūt tajā līmenī, lai 107 bez atbilstošas kilometrāšas pieveiktu vienkārši tāpat pie tam es skrēju pirmos 90 un tikai atlikošos 17 brīžiem gāju. Es arī sevi redzu tikai tā, ka es to izdarīju tikai tāpēc, ka es janvārī, februārī iztīrījos, tad es izdzeru fleksikoru, tad es paņēmu kārtīgu šūnu uzturu tādu pa kaut kādu 170 eiro to programmu, un man tas likās atgadījos, ko es te tagad daru, pa 170 pērku burcīs.
Bet es ticēju, jo tajā brīdī vajadzēja, jā, tas viss sākās, protams, ar veselības problēmām, kāpēc es atnācu karaļa klubu, bet par to jau gan vairs nav laiks runāt. Bet tas 107 man padevās, organismas iztīrīts pabarots, summā kā minus 500 karalmaiņas, visi batoniņi, nu un tā, un ibumetīns palika neaiztikts. Nu, lūk, laikam pa to vajadzēja, ja?